Klāt 16. marts un leģionāru piemiņas gājiens. Krievijas mēdī viņus devē par fašistiem, SS-iešiem, un viņus neizprot arī rietumvalsts. Bet kas viņi bija? Vai labprātīgi karotāja sveša armijā, vai vienkārši divu svešu var cīņā ieraut jaunu puiši? Rencēnietim Haraldam Kuplim karā nācās doties no savām tēva mājām. Es te saimniekoju, es jau neesmu mantinieks, bet es īpašnieks, jo, kad tēvs nomira, Nu, mamma palika kā vaktiski īpašniece, es jau biju vecākais dēls. Tad no šī mājām jūs aizgājāt leģionā? Jā. Haraldam Kuplim tagad ir 91 gads. Leģionā viņa iesauca pavisam jaunu puisi 20 gadu vecumā. Lai arī tagad visai cienījamos gados, bet ar datoru palīdzību ikdien tiek sekots līdz notikumiem Latvijā un pasaulē. Arī tam, kāds noskaņojums valda pirms 16. marta. Un pirmais, ko bijušais leģionārs vēlas parādīt datorā, ir atšķirības starp vācu armiju un leģionāriem. O, šitais te, nu mēs tak tie neesam, nu. Ja šitie visi ir vācieši, mums tak nebija ne tādi zābaki, ne mums bija SS uz bruņcepuriem. Nu, šitādi mēs apmērām bijām, bet nu, tas gan laikam kameral formas nebija izdotas. Bet mums bija žaketas, nu, glītas formas vācietņiem bija. Kaut gan mēs ar to dziesmu dziedājām, sitīsim to sutēnos, pēc tam tas zili pelēkos. Mums bija zili pelēks tas formas. Un utis mūs arī bija, visiem bija utis. Tā tomēr bija latviešu puišiem toreiz traģēdija, ne? Nu, zināmā mērā. Nu, iedomājies, kur es visu jaunību pazaudēju, līdz, kad es 29 gadu vecumā atnācu tikai šurp. Nu. Kā saka, neko, nu, to, tik daudz mēs tur tā padzīvojām, kā puikas tajā armijas laikā, vācu armiju. Bet kā jau sākās gūsts un aktā, un tā vēl jau tas strākākais, ka mūs ielika 3 gadi vēl dienē tie, kas bija tie. Padomju armijā, ja? Jā, Silamejā un Narvā tur. Un uzlika sarkanos uzplečus un sovietskī armija. Jā, nu, bet laikam daudz jau no tiem jaunajiem puišiem jau no kara neatgriezās un arī no Sibīrijas neatgriezās. Mēs aizbraucām vesels ešalons un atpakaļ braucām 4 vagoni. Haralds Kuplis stāst. Nekāda doma jau pašam par karošanu nav bijusi. Toreiz jauns puisis un galvā vairāk bijuši meitenes, ballītes, kā arī saimniecība, kurā būt viņam jābūt saimniekam. Un izvairīties no iesaukšanas jau nebija tikpat kā iespējami. Ko tā es būtu gājis, ja es vēl izpirkos to vasaru palikt te, kā saka, pie meitenēm. Nu, rudenī tikai es aizgāju, tas ir novembrī. Tā bija mobilizācija. Nu, mēs bijām tur, es, piemēram, biju 20 gadu vecs. Nu, bet es varēju zināt, kas ir jādara. Kaut gan man kādreiz pārmetu, to varēju neiet vai izlocīties kaut kur. Nu, es varēju varbūt viens vai divi mēs izlocīties, bet ne jau visa šitā leģionāra armija, kas bija. Mēs jau te no Rencēnu pagasta toreiz biju, es nevaru saskaitīt, bet vismaz savu 20, 30, nu, kaut varbūt vairāki bija, ka, nu, kas izsauk. Ja mēs arī tā loģiski padomātu, visus šitos te tūkstošus jau nevar meži mūs uzņemt. Tur jau, nezinu, kaut kur, kas tā Krievijā. Tā, ka nu aizbēg no šīs armijas, ja? Nē, nu, kur tad to var aizmukt? Tos, ko noķērt, tos jau tur nošāv un cauri. Bijušais leģionārs vērtē nebija jau daudz, kas aizgāja karot labprātīgi, bet savā ziņā jau padomju armijas ienākšana Latvijā un te pastrādātais arī bija tas, kas vies bailes un naidu. Iedomājies, toreiz 40. gadā, ja viņi būtu ienākuši kā cilvēki iekšā, mēs nekad vāciešiem nebūtu piekritis visādi būt, jo viņi tak pirmais sāka nākt ar slepkavošanu. Lielākoties tas, jo mūsu skolā par Krieviju neko slikta nemācīja. Mums bija karte pie sienas un CCP, un to mēs krievu burtus nezinājām, nu, kas saka, tas SSR. Un vienīgā, kas mums pa vēsturi runāja, tur pa krietiem vāca baroniem, pa tiem, kas tur ir mocījuši tos latviešu tautu. Tā kā mēs gandrīz bijām pret vācieti, nu, vispār noskaņot pēc skolas,
ka šitie nostrādāja tādas, tad, nu, kas saka, dumības. Protams, par būšanu leģionā Haraldam Kuplim, tāpat kā citiem leģionāriem, nācās samaksāt arī sūtījumu uz gūstekņu nometni Kolimā. Taujāts par 16. martu un šī datuma nozīmību viņš atzīst. Nez vai tas ir pareizākais, lai pieminētu latviešu puišus leģionārus? Es varētu pateikt to, ka mēs Zilupei gājām pāri. Nu, no Krievijas un sākām Latvijā nākt iekšā. Tas bija tas, kā, nu, koda. Tā jau bija atkāpšanās? Tas tā, jā, atkāpšanās variantā, nu, kad mūs jau uz mājas pusi nāca. Nu. Tad mūs vairāk arī saprast, ka jūs atkāpāties, nācāt uz Latviju, tad tas šis datums būtu, nu, vieglāk arī izskaidrot, kāpēc mēs viņu atzīmēm. Nu, tas būtu pareizākais datums, jeb tad, kad notika pavēle mūs mobilizēt. Nu. Bet to gan arī bijušais leģionārs uzsver. Ja jau reiz šis datums ir leģionāra piemiņai, tad tādam tam ir arī jābūt. Varēja viņš nebūt tas 16. Bet, nu, kā es teicu, ja reiz atļāva un sāka, tad tāpēc, ka tas Krievs tur bļaustās, tad mēs uzreiz strīposim nost. Tas jau, mēs jau tā esam verga tauta. Leģionāra gājienā Haralds Kuplis pēdējo reizi piedalījās pirms 2 gadiem. Viņš saka, negājām jau ar naidu, gājām, lai izpildītu savu pienākumu pret kritušajiem biedriem un lai noliktu ziedus.